Re, viss ēters ir te! Covid Luksaforā ir iedegusies zeltainā gaisma. Pēc ilgāka pārtraukuma 14 dienu kumulatīvā saslimstība Latvijā nokritusies zem 100, un tas nozīmē vairs ne augstu, bet vidēju riska līmeni. Tāpēc ir pārskatīti pulcēšanās ierobežojumi, kā arī atļauto pakalpojumu klāsts. No aizliegto pakalpojumu saraksta izņemta skaistumkopšana un fotogrāfu pakalpojumi. Izmaiņas stāsies spēkā no rītdienas. Turpina mana kolēģe Zanda Ozola Balode. Tā sauktā Covid luksafora gaismai pārslēdzoties uz dzelteno pārskatīta virkne drošības nosacījumu. Palielināts publisko pasākumu dalībnieku skaits, atļauto apmeklētāju skaits saistīts ar vakcinācijas vai testēšanas faktu. Tie, kas varēs uzrādīt vakcinācijas, testēšanas vai pārslimošanas sertifikātu, varēs pulcēties pat 300 personām iekštelpās un 500 personas ārpustām. Savukārt tā sauktajā zemākajā drošības līmenī, kur pakalpojumi var saņemt tik viens, cilvēku skaita limits ir 20 cilvēki iekštelpās un 50 ārpus telpām un jāievēro arī atbilstoši drošības nosacījumi gan distance, gan sejas maska. Iekštelpu sporta sacensības organizētā un kontrolētā veidā klātienē varēs apmeklēt tie skatītāji, kuriem būs vakcinācijas vai COVID-19 pārslimošanas sertifikāts, bet ārā sacensības klātienē varēs apmeklēt arī tie, kuriem būs COVID-19 testēšanas sertifikāts, ja tiek nodrošināts, ka sporta sacensībās cilvēku plūsma nepārklājas. Vakcinētiem pārslimojušiem tās augstas drošības režīmā faktiski, ja agrāk mums privātiem pasākumiem bija ierobežojums 20, tad šobrīd mēs šo ierobežojumu vienkārši ņemam nost. Vienīgais nosacījums ir, ka ir viens cilvēks, kas ir atbildīgais, kas tā teikt, uzņemas atbildību pārbaudīt, ka pārējie tiešām visi ir vakcinēti. Pārbaudas certifikāts citiem vārdiem vai pārslimojuši. No aizlietajiem pakalpojumiem pilnībā mēs izņemam gan šo skaistumkopšanu, gan arī fotopakalpojumus telpās. Un arī nākošu nedēļu no OVGA grupas turpināsim uz valdības galda likt nākošās pakalpojumu nozares tā, lai tādu dienu mēs nonāk pie tā, ka neviena nozare nav ierobežota. Darbu var atsākt arī pirts un publiskās pirts un saunas, ja tā kā ir pieejams pakalpojums no visas skaistumkopšanas nozares un arī speciālistiem, kuri ir vakcinējušies, ir lielākas priekšrocības, viņi arī varēs apkalpot klients, kuri nav vakcinējušies, bet ievērojot arī nepieciešamās prasības. Operatīvā vadības grupa gan arī norādīja, ka epidemioloģiskai situācijai pasliktinoties un kumulatīvajiem rādītājiem pārsniedzot 120, ierobežojumus var nākties atkal pastiprināt. Par to, ka situācija nopietni jāuzrauga, šodien ziņoja slimību profilakses un kontrolas centra epidemiologs, norādot, ka Latvijā sāk vairāk izplatīties daudz lipīgākais COVID-Delta variants, kas pārņēmis Indiju, Lielbritāniju un Krieviju. PKC arī ziņoja, ka saņemtas ziņas par pirmo COVID-19 uzliesmojumu bērnu nometnē. Zanda Ozola Balode, Olofs Peršavits, Latvijas televīzija.